Lai gūtu papildus ienākumu avotu un attīstītu zemnieku saimniecību, vidēja aitu ganāmpulka īpašnieks Lubānas pusē Raitis Mejers šurudien uzsācis jēra gaļas kūpinājumu ražošanu. Lai arī kūpinātavas termometrs zemnieku saimniecība apogi šobrīd rāda nulli, jau pēc dažām dienām te pilnās parā noritēs jaunās produkcijas kūpināšana, lai apmierinātu pieprasījumu Ziemassvētku tirdziņiem. Ar gandarījumu saimnieks izrāda lauku atbalsta dienesta projektos iegādātu aprīkojumu, kas ļāvis oktobrī pašam uzsākt sava ganāmpulka gaļas pārstrādi. Šis ir iegādāts par projekta līdzekļiem. Gaļas mašīna tur ir maļamā uz 400 kg stundā paredzēta. Ja? Te ir darba galdi, kas iegādāti ledusskapis, ir iegādāts un kūpinātava. Par peļņu runāt gan vēl pāragri, taču jau pēc pāris mēnešu darbības zemnieks secina, ka mairažošana atmaksāsies. Varētu pat vēl paplašināties, bet Lubānas pusē trūkstot ganām platību. Paša 40 hektāriem nākas nomāt klāt, tomēr jaunas platības iznomāt pagaidām vēl traucē tā saucamie divāna zemnieki, kam izdevīgāk saņemt subsīdijas nekā nodot zemi lopkopju apsaimniekošanā. Ganību jau trūkums viņām ir. Principā vajadzīgs. Lubānas pusē nav zemes? Nu, ir, bet ir tie divānas zemnieki, kas vēl negrib Eiropa kamēr maksā, viņiem tikmēr vēl negrib izīrēt, kā saka, jā. Nu, laikaču viņiem arī neatmaksājas to darīt. Lai būtu konkurētspēja, šodien noteicošā ir gaļas kvalitāte un daudzums. Zemnieks lēš, ka varētu arī modernizēt ražotni, taču neraugoties uz pieredzi projektu piesaistē, šogad izsludinātajā līdera projektu konkursā nav pieteicies pārlieku lielā līdzfinansējuma dēļ. Es nezinu, kā tie Eiropas līdzekļi tur sadalās Eiropas projektiem, jā, bet nu, atbalsts projektam, tagad modernizācijas projekts ir, jā, decembrī, jā, viņš sākas, jā, un 50% tik dot atbalsta, jā. Tas ir maz, jo es neesmu PVN maksātājs, taču 21% nost man paliek 29%, ko man atmaksā praktiski, jā. Paplašinoties saimniecībai, apogos algo arī divus darbiniekus. Jaunākais no tiem Vismans šeit nonācis nodarbinātības projekta rezultātā un par iegūto darba vietu nesūdzas. Raitis iesaistīja projektā. Manai nākotnē. Jā, manai nākotnē projekts. Un lai iesaistītu atpakaļ darbu, tā kā, nu, lai iesaistītu atpakaļ darbā, tad veidoju šo projektu un tā un arī pierunāja. Nāk strādāt, nebija daudz jārunā. Jā, viss kārtībā patīk. Jauni vainas svaigā gaisā. Tā. Savukārt Juris jau gatavoja saitkopju aktīvākajai ziemas sezonai, jo jau pēc mēneša sāksies mazo jēriņu atnešanās laiks. Pa ziemi ir guleša neiznāk nekāda. Tad no decembra, kas sāks, tad ir janvārs, februārs, marts, jā. Ik pa 2 stundas jāiet uz kūtu. Nu labi, ka vēl viens ir palīga, tad jau var tik galā. Miegam jau tad jau nav ko gulēt. Pa vasaru var pagulēt. Lai arī apogi kūpinātas jēra gaļas ražošanā ir ceļa sākumā, izstrādājumu kvalitāti pircēji jau ir novērtējuši, par ko liecina šā gada Rīga Food izstādē saņemtais diploms. Plašāk par aitkopību zemnieku saimniecību apogi skatieties raidījumā mājā un sētā.